Žēlstība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam pravieša Jesaijas grāmatas 42. Nodaļā, kur sākot ar pirmo pantu, tā mēs lasam. Redzi, tas ir mans kalps, es viņu stiprinu. Mans izredzētais, kas manai dvēselē tīk. Es viņam devu savu garu. Viņš nesīs tautām tiesu. Viņš nebrēks un neklaigās. Ielās nedzirdēs viņa balsi. Aizlaustu niedri viņš nenolauzīs. Kvēlojošu degli viņš nenodzēsīs. Uzticīgi viņš nesīs tiesu. Viņš nebūs nedz salausts, nedz slāps, Iekams nepiepildīs tiesu uz zemes, uz viņa bauslību cerību liek jūras sals. Tā saka Dievs kungs, kas radīs debesi un tās izplētis, kas izplājas zemi un to, kas tur dīkst, kas dod dvašu ļaudīm uz tās un garu tiem, kas staigā pa to. Es esmu kungs, es tevi taisnībā saucu, es tevi tveru pie rokas, Es sargu tevi un ieceļu tevi par derību tautai, par gaismu visām tautām. Lai atdarītu acis akliem, lai no spaidiem izvestu ieslodzītos, kas tumsā mīt, es esmu kungs, tas ir mans vārds. Savu godu es nevienam nedošu, nedz savu slavu elkiem. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tevi lūdzam svētī mūšai brīdī tos pārdomājot, ļai mums katram dzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Vakar zvaigznes dienā mēs iesākām šī gada epifānijas vai atspīdēšanas laiku mūsu baznīcas gada ritējumā. Zvaigznes dienas stāsts par gudrajiem vīriem, kurus pie Jēzus atved austrumos ieraudzīta zvaigzne, runā par to, kas ir nepieciešams, lai mēs nonāktu līdz patiesai Jēzus iepazīšanai. Jēzus dzimšanai ir maza nozīme mūsu dzīvē, ja mēs viņa mācību un dzīvi ļoti personiski neieraugām, neiepazīstam. Kā savulaik dzejas rindās par to sacīja Angelus Silezius, pat ja tūkstoši reizes Jēzus Betlemē dzimis, bet ne tevī, tu mūžam miris. Jēzus ir iespēja, kuru ir nepieciešams realizēt. Tas nenozīmē, ka mums būtu kaut kā jāizpelnās tas, lai mēs līdz viņam tiktu. Ka mums būtu vispirms jāsakārto sava dzīve, lai mēs varētu ar viņu satikties. Patiesībā secība ir vienmēr pretēja, sastapšanās ar viņu ir tā, kas maina cilvēka dzīves ceļus. Un tomēr, kā mēs to runājām arī vakar, ja mēs neveltījam Jēzum laiku, uzmanību, nedāvinam viņam kaut nedaudz savas uzticēšanās, mēs neļaujam viņam normālā veidā pie mums darboties un nestaugļus. Tas ir, kas ir zvaigznes dienas un visa šī laika galvenais vēstījums. Dievs mums ir uzdāvinājis dāvanu, bet tā vietā, lai vienkārši priecātos par jauko iepakojumu un izskatu, ir vērts šo dāvanu atvērt. Un ar šo atvēršanu mēs neko nepieliekam klāt pie šīs dāvanas. Mēs vienkārši realizējam to, kas tajā ir ielikts. Un šī sastapšanās ar Betlemē dzimušo. Ir pati lielākā dāvana, ko mēs varam savai dvēselē pasniegt. Bet redziet, šodienas lasījums no pravieša Jesaijas grāmatas pieskaras kādam mazliet citam, bet ne mazāk svarīgam epifānijas laika jautājumam. Un proti mums ir svarīgi saprast ne tikai, kā nonākt līdz Jēzum, bet dažkārt ir vērts sev atgādināt, kāds tad ir Jēzu pasniegtās dāvanas saturs. Nu, kas tad tā ir par dāvanu?
Tas ir īpaši nozīmīgs jautājums ticības ceļa sākumā, kad bieži tā, ka cilvēks, pieņemsim, nāk uz baznīcu un dzird vai lasa par Jēzu. Jēzus tiek bieži pieminēts dažādos veidos, bet cilvēkam uz to brīdi var būt vēl diezgan miglains priekšstats par to, kas un kāds viņš ir. Taču jautājums, kas ir Jēzus, ir svarīgs arī tad, ja aiz muguras stāv jau daudzi ticības gadi. Ir vērts tā ik pa brīdim noņemt brilles un notīrīt briļu stiklus, lai tu vēlreiz ar jaunu skaidrību varētu ieraudzīt, kas tad ir tie vārdi, tie pravietojumi, tās lielās cerības, par kurām mēs sakam, Jēzus nāca tās piepildīt. Kas ir tas, kura dzimšanas dienu mēs nesen svinējām? Un redziet, aprakstīt to, ko nozīmē dzīvs cilvēks, ir ļoti sarežģīti. Tāpēc arī vecā derība par gaidāmo Mesiju, Dievu izredzēto, runā daudzās un dažādās vietās un veidos. Tas, starp citu, bija galvenais iemesls, kādēļ tad, kad Jēzus tiešām dzīvoja zemes virsū, lielākā daļa no rakstu mācītājiem un priesteriem, kuriem it kā vajadzēja zināt vecajā derībā pravietoto labāk par visiem, tā arī nespēja pieņemt domu, ka šis cilvēks tiešām ir ilgi pravietotais un gaidītais, izredzētais. Tā vietā viņi varēja vienmēr izvilkt no Bībeles tādas vietas, kuras šķietami neatbilda Kristus dzīvei. Un tad pie tām turoties tu vari veiksmīgi ignorēt visu pārējo, kas būtu apliecinājis un ilustrējis Jēzus darbus. Bībele ir pietiekami apjomīga, lai ik viens ticīgais, diemžēl arī šodien, varētu piedzīvot šo kārdinājumu, ka es no tā visa daudzā, kas tur ir sacīts, zinu vai vēl vairāk izvēlos tikai tos elementus, kas atbilst manai izpratnei un interesēm, un pārējo tad es ignorēju un saku, redziet, Bībele saka tieši to, ko es domāju un ko es gribu pateikt. Bet lūk, par Mesiju tiek runāts ļoti daudzos un dažādos veidos. Un tas, ko mēs šovakar dzirdējām, bija tikai viens no šādiem tekstiem. Bet es nezinu, vai jūs to pamanījāt, jo kādreiz vecās derības dzēju, kas ir mēģināt atdzīvot latviešu valodā, klausoties, ir to ļoti sarežģīti uztvert. Pravietis Jesaja, rakstīdams par Dieva kalpu un izredzēto, lietoja vārdus, par kuriem es gandrīz droši varu sacīt, ka tie neatbilst mūsu priekšstatiem par to, ko Jēzus nozīmē un kā mēs varam viņa dzīvi raksturot. Proti, es runāju par to, ka ja mēs pajautātu sev vai kādam citam jautājumu, tad, kad kristieši runā par Jēzu, kas ir tie vārdi, tie raksturojošie vārdi, kāds tad Jēzus bija vai ko viņš mācīja, kas pirmie nāk mūsu prātā? Kādi vārdi mums asociējas ar Jēzu? Mīlestība, piedošana, žēlastība. Es gribu sacīt, ka tā, protams, ir absolūti dominējošā vēsts evaņģēlijos. Taču pievērš jūs uzmanību, ka Jesaja šeit atkārtot lieto pilnīgi citus vārdus. Viņš lieto tādus vārdus kā tiesa, pie tam kādas 3-4 reizes. Viņš runā par taisnību, par bauslību vai likumiem, par derību, par godu un cieņu. Tie ir vārdi no dzīves skarbās puses, kur fonā ir tādas lietas kā netaisnība, meli, nelikumības, nodevības, necieņas. Visa šīs lietas, ar kurām, diemžēl, pasaule ir pilna. Jesajas vārdi vēlreiz pasvītroši neizsmeļ visu, ko mēs par Jēzu varam pateikt. Taču ir labi šos vārdus mums dzirdēt, jo tie parāda kādu aspektu Jēzus personā, kuru mēs nedrīkstam ignorēt un pazaudēt. Riskējot izklausīties tāds šablonisks un novecojis,
ar to, ka es piedēvēšu zināmas īpašības vienam dzimumam, nevis otram, es tomēr gribu sacīt, ka tie vārdi, kurus par Mesiju saka Jesai, vidusmēra cilvēka ausīm asociējas drīzāk ar tādiem jēdzieniem kā vīrišķība, kareivīgums, cīņa, nevis ar to klišejisko maigumu, mierīgumu, pacietību, ko kādreiz, diemžēl, mēs vairāk asociējam ar terminu sievišķīgs. Es zinu, ka var ļoti pamatot iebilst, ka dažkārt ir gļēvi vīrieši un ļoti enerģisks un cīnīties spējīgs sievietes. Ne jau par to ir stāsts. Bet svarīgais te ir tas, ka tad, kad mēs skatāmies uz Jēzu vai vispār uz Dieva darbību, mums ir vienmēr vērts ieraudzīt abus divus šos aspektus. Ka Mesija bija ne tikai maigs un piedodošs. Kaut gan arī šis Jesajas pravietojums neaizmirst par šo aspektu. Viņš runā par šo maigo pusi. Atceraties, viņš sacīja, ka kunga kalps nebrēks un neklaigās ielās, nedzirdēs viņa balsi, aizlaustu niedri viņš nenolauzīs, un kvēlojošu degli viņš nenodzēsīs. Jā, tur ir šis aspekts, kas ir saudzīgs. Bet vienlaikus Jesaja saka, Mesija mums atklāsies kā cilvēks, kurš nesalaužami un nenovēršami cīnīsies par patiesību un taisnību. Jā, viņš būs taisnības un tiesas, bezbailīgs, ja gribat vīrišķīgs, aizstāvis. Neatlaidīgi un nepiekāpīgi mans kalps nesīs tautām tiesu. Un uz šo viņa spēju iedibināt kārtību un garantēt taisnību, saka Jesaja jau tagad cer visi zemes gali, pat jūras salas, kas tālaika pasaulē nozīmē nu tur ļoti tālu esošas vietas. Un, ja mēs tā aizdomājamies mūsu laikmetā, kurā mēs dzīvojam, tas ir gandrīz neaizsniedzams līdzsvars un briedums cilvēkā. Jo, redziet, parasti jau ir citādi. Mēs zinām tos kareivīgos, tos agresīvos tipus, kuri, protams, ir gatavi aizstāvēt savus uzskatus, bet attiecīgi ne jau tikai niedres, tur arī stalti koki tiek cirsti un lausti un saknēm gāsti laukā, jo te tanks iet pretī savam mērķim. Un mēs pazīstam arī, protams, tos cilvēkus, kas kaut ko saprot no mīlestības un žēlastības, bet tajos bieži vien ir tāds pārspīlēts klusums, piekāpīgums, kur savukārt nu, tā mīlestība tur ir, bet viņa ir tik bezpalīdzīga, tik tāda, kura ir tik neuzmācīga, ka beigās gribot, negribot liekas, ar to nekur nevar tikt. Vēl vairāk, ja mēs runājam tikai par mīlestību, mēs parādam Dievu ļoti vienpusīgu. Jo redziet, neviena attieksme, kura ir nemainīga, nav dzīva. Ja Dievs ir nemainīgi labvēlīgs, tādā nozīmē, ka viņam ir viss vienalga un viņš vienalga turpina sildīt un spīdēt, tad beigās mums ir jāsaka, ir vienalga, ko mēs darām. Un mēs varam to Dievu vienkārši izņemt ārā no vienādojuma, jo vienalga, ko mēs darām, viņš jau neko nemaina savā attieksmē. Viņš pieļauj visu, un līdz ar to viņš ir absolūti vienaldzīgs patiesībā pret to, kas mūsu dzīvē notiek. Dari, ko gribi, saule spīd. Taču Jesaja saka, ka ja mēs šādi saprotam Dievu, mēs kaut ko no viņa goda un no viņa patiesības pazaudējam. Un tad mēs dzirdam, kā kungs pats iedegas kareivīgumā un saka, savu godu es citiem nedošu un savu slavu elkiem nekad. Tāds ir Jesajas aprakstītais kungs. Kungs, kuram nav vienalga, kurš negrib pieļaut, ka visa pasaules netaisnība tiek vienkārši ignorēta un mēģināt nosaukt par labu esam. Jo, redziet, tā nav nekāda mīlestība. Ja mēs ļaujam darīt pāri savam tuvākajam, ja mēs izliekamies neredzam to, kas notiek mūsu acu priekšā.
Un vēlreiz es sacīšu, ja jūs to saprotat, tad jūs man piekritīsiet, ka tādā gadījumā pazīt Dievu un dzīvo Dieva gara vadītu dzīvi ir daudz grūtāks uzdevums nekā pirmā brīdī liekas. Jo ir jau viegli tā pateikt, nu, vajag vienmēr darīt tā. Bet ja Dievs ir dzīvs un dažādās situācijās reaģē dažādi, tad patiešām ir labs jautājums, kā mums viņu pazīt, kā mums būt ar viņiem, ar viņu savienotiem. Jā, kā spēt drosmīgi, stipri, vīrišķīgi stāvēt patiesības un mīlestības pusē. Kā vispār tāda noteikta dzīves pozīcija ir savienojama ar mīlestību, piedošanu, iecietību. Un, ja mums liekas grūti šīs lietas savienot, tad tas pamatā ir tieši tāpēc, ka mēs tā īsti, godīgi sakot, nesaprotam nedz to, kas ir taisnība, nedz to, kas ir mīlestība. Jo tas, ko mēs lasam nemitīgi apliecināt Bībeles lapas pusēs, ir, ka patiesa mīlestība nav iespējama bez taisnīguma. Un, ka nav iespējams būt pa īstam taisnīgam pret cilvēkiem, ja tu viņus nemīli. Jo praksē tas vienmēr ir cieši saistīts. Mīlēt, tas nozīmē izturēties taisnīgi. Vienalga vai runiet par savējo vai par svešo. Mīlēt nozīmē izturēties taisnīgi. Un savukārt izturēties taisnīgi par spīti tam, ka tev ir tavas intereses un tavas sajūtas diktē tevis pašu procesi, ja tu tiec sev pāri un saki, nav taisnīgi teikt un domāt tā, kā varbūt mēs to daram, tad tā ir mīlestības izpausme. Ja tev nebūs mīlestība, tu taisnību pieregulēsi savām interesēm. Tu nespēsi būt taisnīgs, ja tu nemīlēsi cilvēku. Jēzus izslavētā taisnība un mīlestība nepiesedz šīs pasaules netaisnības. Viņa mīlestība liek viņam iestāties pret meliem, censties novērst netaisnību. Un šo ir vērts saprast. Par netaisnību klaigāt ir spējīgi ļoti daudz. Tad šī klaigāšana nenozīmē, ka viņus interesē patiešām taisnība. Viņi ir vienkārši ieguvuši iemeslu, lai varētu kliegt. Bet novērst netaisnību, kaut ko izdarīt tā labā, lai cilvēku dzīves kļūtu citādas, spēj tikai tāds cilvēks, kuram ir paties interesi par otru. Un redziet, šajā vakarā es negribu izsmelt to, kas Jēzus bija. Es tikai aicinu jūs aizdomāties par šo Jēzus personas aspektu. Lieta ir nopietna. Šeit ir tā atbilde, kāpēc Jēzus dzīva persona, nevis kāds gudrs filozofisks princips, ko var uzrakstīt vienā teikumā, kāpēc Jēzus mums ir vajadzīgs, kāpēc mums ir vajadzīgs dzīves cilvēks un dzīves piemērs. Tāpēc, ka mīlestība un taisnība un attieksme pret otru cilvēku ir vienmēr līdzsvara izjūtas jautājums. Jēzus nav reducējams uz kaut kādu abstraktu principu. Kas bija Jēzus? Jēzus mums mācīja, ka vajag mīlēt cilvēkus. Brīnišķīgi, Jēzus mums vairs nav vajadzīgs. Paliksim pie šīs tēzes, vajag mīlēt cilvēkus. Neko mēs no šīs tēzes nesaprotam. Tāpēc, ka attiecības ir dzīves. Un atkarībā no situācijas attiecībās vienmēr ir jārīkojas dažādi. Tur nevar būt viens princips. Vienalga, kas notiek, es daru vienu un to pašu. Nu, ja mēs varam runāt par principiem, tad varbūt vienīgais kopīgais princips ir mērķis, dzīvības pilnība manā un mana tuvākā dzīvē. Mans mērķis ir darīt labu, tas jā, bet kā es šo mērķi sasniedzu, ir ļoti atkarīgs no tā, kas ar mani notiek. Un tas nozīmē,
ka visām situācijām un visiem gadījumiem nav tikai viena pareiza atbilde. Dažos gadījumos ir jārīkojas tik maigi, ka vēl tikko kvēlojošu degli tu nenopūt nejauši. Tu aizturi elpu, tik ļoti uzmanīgi tu rīkojies. Un kādā citā reizē, kā mēs to lasam pie citiem vecās derības praviešiem, tu ar savas mutes uguni kausē klintis. Un vienalga tā ir mīlestība. Un redziet, kad es jums šo stāstu, man ir ļoti nemierīga sirds un prāts. Jo es lieliski apzinos, cik viegli to ir pārprast. Cik viegli sacīt, jā, mācītāji, mēs jau sen zinājām, ka īstenībā kristiešiem vajag sadot visiem tiem neticīgajiem, visiem tiem, kas ir savādāki. Un tā mēs viegli savu cilvēcisko agresivitāti tagad varētu piesekt ar cīņu par taisnību. Tāpat kā Jēzus oponentiem. Arī šodien ļoti daudziem patīk doma, ka ticība ir jāaizstāv agresīvā veidā. Ko te runāt par piedošanu? Ko te sēdēt pie viena galda ar visādiem? Mēs zinām, kas ar viņiem ir jādara. Un tā mēs savu personisko neapmierinātību uz dzīvi izlejam par citiem tieši šādā cēlā veidā un vēl jūtamies esam kristīgi cilvēki, kas cīnamies par lietu, par ticību. Un neziet atkal, ja mēs noreducētu Jēzus principu, mēs varētu iekrist šais lamatās. Bet Jēzus ir dzīvs. Un mums atkal ir jāmācās no viņa. Un mēs redzēsim, ka Jēzus nekad nekļuva rupš. Viņš nekad nekļuva personiski uzbrūkošs. Arī Jesaja saka, ka kunga kalps nebrēks un neklaigās. Ielās nedzirdēs viņa balsi. Nu, tādā mūsdienīgā versijā varbūt varētu sacīt, viņš negānīsies interneta forumos un nebārstīs tukšas frāzes vējā. Kunga kalps, kurš patiešām ir izradzēts atnest pārmaiņu šai pasaulē, nevienu brīdi nekļūs vardarbīgs, jo kāda gan jēga ir censties cīnīties ar ļaunumu pasaulē, ja tas iesakņojas mūsos pašos. Kunga kalps nav rupšs un agresīvs, jo viņa sirds ir mīloša un miera pilna, bet viņš ir spējīgs runāt patiesību. Un šajā viņa mierīgumā un mīlestībā ir bezgalīgs spēks, varbūt daudz lielāks par klaigāšanu uz ielas stūriem. Jo tieši šo kluso, mierīgo, mērtiecīgo cilvēku nav iespējams apturēt. Un vēlreiz sacīšu, tā starpība ir tajā, ka ir viena lieta klaigāt par patiesību, Un pavisam cita lieta ir vienkārši to īstenot, par spīti visam. Jā, Jesajas vārdi mums atgādina, ka Betlemē piedzima ne tikai tāds jauks, mīlīgs, maiks, mīļš bērniņš, un Ziemassvētku runā ne tikai par eņģelīšiem, zvaniņiem, par sirds siltumiņu dvēselītē un par visiem cilvēciņiem šajā brīnišķīgajā pasaulītē, kuriem ir vajadzīga mīlestība. Tas nav mīlestība. Tas ir surogāts un salkanums. Jā, mīlestība būtu jāiemācās tiem, kas klaigā un bradā pa citu dzīvēm, laužot niedras un izdzēšot pēdējos degļus. Bet vienlaikus ir tiešām taisnība, ka Bētlemē piedzima pravietis. Cilvēks, kurš uzdrošinājās kritizēt savu laikmetu, nostāties pret vairākumu, kas vienmēr ir bijis tumsonīgs savās bailēs un šaurprātībā, piedzima kāds, kurš runāja pretī klišajām un šabloniem, kurš veda laukā no tumsas tos, kurus citi tumsā bija iegrūduši, piedzima kāds, kurš mūs mīlēja tieši ar to, ka bija taisnīgs un paties pret katru. Mīlestība bez patiesības nevar pastāvēt, un agresija bez mīlestības nekur neved. Tikai mīlestība, kas izpauž šajā patiesajā nostājā, ir spējīga pasauli pārveidot. Un redziet, tā dāvana, ko Dievs mums iedeva Ziemassvētkos, ir cilvēks, kurā visas šīs lietas, kuras mēs te ar grūtībām mēģinam aprakstīt,
savienojās vienā veselā tēlā. Un esot kopā ar viņu, mēs mācamies sevī savienot šos divus aspektus. Atrast šo līdzsvaru, kas vienīgais ved kā šaurais celiņš pretī dzīvībai. Viņā mēs ieraugam gaismu, kas maina pasauli. Un īstenībā viss atspīdēšanas laiks mūs aicina šo gaismu atšķirt un to atspoguļot. Tas ir visas mūsu dzīves lielais uzdevums. Amen.